Rēzeknes 4. vidusskolas zālē pulcējušies vairāki simti bērnudārzu un skolu audzēkņi no visas Latgales, kā arī Koknesas un Pļaviņām. Viņi visi ir konkursa Es sāku ar sevi tīrai Latvijai pirmās reģionālās skates dalībnieki, kas citam atrāda unikālus pašu veidotus maisiņus un somas no otrreizējiem materiāliem, ko var izmantot plastmasas maisiņu vietā. Šāda veida konkursu visā Latvijā pirmoreiz organizē uzņēmums Zaļā josta. Skati atklāja mazākie konkursa dalībnieki. Mani ļoti ieva sajūsma un mani 5 gadi. Iepriekšējos 2 gadus esam piedījušies Cūkmana programmā. Tāpēc nolēmām viņam palīdzēt un arī izgatavojām dabai daudzīgus maisiņus. Mūsu mērķis ir rosināt cilvēkos atbildību pret vidi, vairojot izpratni par vērtīgo un lieko dabā. Mūsu vēstījums visiem cilvēkiem ir, katrs no mums var būt dabas sargātājs, kurš mīl to, kas mums vērtīgs. Mēs arī bērnu dārzā atsevišķi kārtojam papīru, mums ir atsevišķas atkritumu tvertnes, atsevišķi baterijas tiek vāktas. Mūsu ideja šoreiz bija balstīta uz to, ka izmantot nevis tieši kādu vecu kartonu vai piena pakas, bet mūsu ideja bija tāda, ka mēs paņemam no mammas kādreiz lietotu lakatu lielu, un mūsu ideja ir tāda, ka mēs parādām, kā ātri var izveidot somu no lakata. Konkursa galvenais uzdevums ir izpētīt, kādi ir dabai draudzīgākie risinājumi iepirkumu iesaiņošanai, lai pēc iespējas vienkāršākā un radošākā veidā aizstātu līdz šim pārlieku daudz lietotos plastmasas maisiņus. Bērnu dārzu grupiņu un skolu komandu idejas lielākoties saistītas ar mājsaimniecībā vairs nevajadzīgām un nolietotām drēbēm un lietām, sākot ar kleitām un džemperiem, līdz pat pilvendrānām un pat mūzikas platēm. Uzsvers bija likts uz to, ka jāizmanto atkārtoti izmantotie materiāli, un tāpēc mēs piedāvājam nemest ārā džinsus, līdz ar to nepiesārņosim vidi, un no džinsām darināt somas, kuras puiši dažs labs sēdē pirmo reizi pie šajām mašīnām, un ļoti mērķtiecīgi strādāja, starbrīžos negāja ārā staigāt. Un esam, ka ir taisiet no plasmasas maisiņiem, ja satamborāti jau sumkā. Tādi konkursi noteikti ir vajadzīgi par to, ka jī mocā citiem, ka vāga izmantot materiālus, kuras varbūt nevāga vairs. Man bija tāda smuka laba kleitina, nagribējās vīspu, jo dabu. Par to es nolēmu sataisāt. Mums ir mocā, lai mēs nepiesārņotu, kur tuški kaiti dzīvniekiem, kūkiem, zolei un zemē. Vāga te ir roku Latviju padarāt. Mazāk samazinot plasmas maisiņus. Kā ir školā? Vai jūs jau mūt savu sportu par vidi, par apkortni, kā to kūpt un saglabot? Dā, mēs jau mūtam. Mūsu garderobēs jūs nesastapsiet nevienu sporta tērpu vai apavus polietilēna maisiņos. Mums viss glabājas auduma maisiņos, un mēs neatstājam tos maisiņus sev, mēs dāvinam tos pie veikaliem, Pļaviņu zaļajā tirgu cilvēkiem, kas iet garām, lai viņi nelieto plasmasas maisiņus. Piemēram, no vestēm, džinsiem, nu, principā no jebkā, ko var pārstrādāt otrreizēji. Un darbojamies šajā programmā jau 8 gadus. Šis maisiņš ir gatavots no svākiem, kurus es nesāju 5 gadu vecumā. Un no legingiem ir veidota šī lencīte, kurus es nesāju 1. Klasē. Nu, tas palīdz attīrīt vidi, un lai vide ir sakoptāka. Mana soma ir taisīta no platēm un no džinsiem, kuri bija vai nu par mazu vai par lielu. Tas ir domāts kā iepirkuma soma.
Zaļā josta uzsver, ka galvenā ideja ir ne tikai mudināt skolēnus radoši izpausties un rast alternatīvas plastmasas maisiņiem, bet radīto atkritumu apjoma samazināšanā iesaistīt arī viņu ģimenes un sabiedrību kopumā. Aizvien cilvēkiem ir jāskaidro, kā vidi ietekmē tieši plastmasas izstrādājumi. Plastmasa dabīgā veidā sadalās daudzos gadu simtos, no tas ir galvenais piesāņojuma avots gan pie mums Latvijā, gan arī citviet pasaulē. Un ir ļoti svarīgi ne tikai gaidīt ministrijas jauninājumus, lai mēs varētu samazināt plastmasas iepakojumu patēriņu, bet arī rīkoties pašiem. Lielākie veikala tīkli jau pirms noteikuma spēkā stāšanās, ka bezmaksas plānos maisiņus vairāk nedala, arī jau iepriekšējā gadā sākuši pāriet uz šiem īpaši plānajiem maisiņiem vai arī piemērot maksu parastajiem plastmasas maisiņiem. Pirmkārt, bērniem ir jāiemācās dzīvot zaļi, jo maisiņniecībā mēs esam ļoti cieši saistīti ar šo problēmu, tā ir aktuāla, bet diemžēl stundās nācās secināt, ka bērni nesaprot to nozīmību, kas šobrīd ir saistībā ar plastikāta piesārņojumu. Pilnīgi noteikti jāmācā vairāk un jau agrāk. Reģionālās skates vēl līdz 11. aprīlim norisināsies arī Rīgā, Ventspilī un Valmierā. Savukārt to laureāti aprīļa nogalē tiksies konkursa galvenajā kārtā. Kopumā pieteikušās 187 komandas, jeb 1191 bērns un jaunietis no vairāk nekā 130 izglītības iestādēm. Par to, vai konkurss notiks arī nākamgad, zaļā josta vēl domā, taču ir iecerēts parocīgākos maisiņus ražot plašākā mērogā, lai tos ikdienā varētu lietot katrs no mums. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.